31. marts Liepāja. Ārā ir cīruļu putenis. Nē, nu sāk snikt vienkārši. Tikko sāk snikt. Pūkstens ir kaut kur, būs trīs. Jā, bišķi jātais loks. Un kā tu iztās? Iztās vēs? Vēļ žauj arī. Vajadzētu arī izžaut. Tā. Paziesi, nu tur viss ir... Ceriņu, teikt, neesi plaukst jau, bet, nu, iztās, ka, nu, par pumpuru. Jā, tas, nu, ceriņu plaukst, bet, nu, vēl gaidāms augsts laiks. Šitā mums sāks nekt. Redzēk, sniks krīt. Asums nav, bet nu redzētu reiz, ka